no zemes klēpja. Sapņoju, ka esmu pēdējo nakti starp cilvēkiem. Mēs guļam uz liela koka galda laboratorijā, kurā tie mani radīja. Cilvēku rokas ir apvijušas manu miesu, gan cilvēcisko, gan zirga daļu. Daži skauj cieši, jo cieši, kamēr citi maigi glāsta. Visus pārmācis gurdums, taču tie izmisīgi pretojas miegam. Mana āda un mati jūt viņu asaras, cauri elsām skan klusas balsis. Tās runā par mani ar lepnumu un pauž cerību, ka man tur ārā ies labi. Es klusēju un vienkārši varos pretī dziļā pateicībā un galējā atsvešinātībā. Mēs esam cits citam rada un reizē nepārvaram šķirti. Tālāk ejam pa slīpni un apstājamies pie tērauda vārtiem, aiz kuriem paveras āriene. Cilvēku sapulcējas man apus, viņu rokas gulst man uz sāniem. Neviens nebilst ne vārda. Tad viena no cilvēku vidus nāk tuvāk, līdz nostājas man pretī. Pasniedzas, saņem mani aiz rokām un manas priekškājas noslīgs ceļos. Mēs sadavušās stāvam, kamēr viņa ar mīlestību un pieķeršanos vērs man acīs. Mēģina saņemties smaidam, tomēr nespēja novaldīt raudus. Nu, tā ir tava pasaule, viņa caur asarām izdveš. Dodies, bet esi uzmanīga. Skūpstot mani uz lūpām, viņa cieši tur manas rokas, pirms pagriežas un noņem vārtus slēdzošos šķērskokus. Durvis atveras, un manis veids sajūtu vilnis. Es spēru soli uz priekšu, un cilvēku līdz ar laboratoriju acu mirklī pazūd bez pēdām. Es stāvu tīruma vidū. Visapkārt zilgani sulo labība. Šķirnes nepazīstu. Cilvēki par tām nav stāstījuši, tomēr jūtu, ka mūs vieno stipras saites, it kā mēs būtu viena miesa. Nē, vēl vairāk. No tām atkarīga mana dzīvība. Noplūcu labības stiebru un jūtu, kā zilganā sula līst man uz plaukstām, aizrit pār dēlmiem, līdz sēdz visu augumu, līdz pat gurniem. Atskāršu, tā ir āriene. Esmu pārnākusi mājās. Tad atmostos, tumsā un sāpēs. Mana miesa ir jēla un smeldz no daudzajiem kritieniem ceļā pārienes nepieredzēto klaidu. Piedavam āda ir sūri apdegus saulē un kuņģi gauži žņaudz izsalkums. Āriene nav tāda, kā bija iztēlojusies, un es cīnos ar skarbo patiesību, ka no tā ir mana pasaule. Joprojām es nezinu, ko nu lai iesāku un kurp lai dodas. Kā lai iejūtas jaunajā pasaulē. Esmu atlaidusies atvilkt elpu zem blīva zaru kroņa, ko virs manis slēj atstatus ieaudzis koks, viens no daudziem, kas izkaisīts svešādajā ainavā. Lai gan cilvēki ir stāstījuši par lielo uzplaukumu, šie koki man tomēr ir sveši. Taču te patvērusies jūtos maz drusciņu labāk, gandrīz pasargāta no visām ārienes nedienām un raizēm. Tumsā dzirdu, kā zarotne vēršas skrajāk un gaisā uzvirmo sūcošas skaņas, lapām saritinoties iekšup, līdz tās kļūst par maziem, saigojošiem daudzkrāsu pumpuriem. Saulēkta stundā ar kokiem tā notiek ikdienu. Dienas gaismā pumpuri atstaro saules posmu un koku stāvi pārto par mānīgām plaiksnošām parādībām. Nemāku teikt, kā vai kāpēc tas notiek.
bet vienu gan es esmu apguvusi. Āriene ir nerimtīgi mainīga. Pasaulē, kurā es esmu iemājojusi, pastāvīgs nav nekas. Arī es ne. Jaušu, kā uz manas ādas sāk vidēt savādi balti plankumi. Dažādi lielumā un aprisēs tiek klāj manas rokas un dēlmus līdz pat krūtīm un iespējams arī seju. Prātoju, vai tie ir saistīti ar tumšajiem traipiem, kas rotā manu spalvu mēm, liecinot, kā tiku radīta. Tāpat jūtu, ka spalva sāk augt arī uz muguras. Stingriem sariem sadīkst uz zvaigiem un kakla. Sākumā pārmaiņas modina bažas, varbūt manai miesai kas kaiš. Tomēr pēcāk jau spēju to pieņemt kā savas būtības daļu. Patiesībā tas man sāk pat aizraut. Pieceļos un iznāk no zarotnes. Līdz acīm paveras neierobežots skats uz plašo tāli. Esmu izlēmusi mainīt virzienu un doties uz ziemeļiem, atstājot sauli aiz muguras. Neesmu īsti droši, ko ceru tur atrast, taču zinu, ka līdzinējie centieni iepazīt ārieni man nesuši vienīgi apjukumu un postu. Es uzsāku ceļu. Manu, ka mežaini kļūst aizvien retāk, līdz vienu brīdi kokus vairs neredz nemaz. Tagad eju pāri lekniem laukiem. Zāle ir gara un sniedzas virs manas zirgdaļas muguras. Stiebri ir asi un sāpīgi graiza ādu. Sārti sulojošām brūcēm uzklupne gan sknišļu spiedz. Tie dzeļ un es lūkoju soļot naskāk, taču zeme zem nagiem top ar vien mitrāk, līdz pārvērš staignā dubļu slīkšņā, pa kuru ir grūti paiet. Laimīgā kārtā zālienu sāk vērsties retāk. Es pielieku soli, bet pēkšņi atopos līdz kaklam dubļu jūrā. Nesaprotu, vai vēl ar vienu eju, vai arī jau kuļos peldus, un vai vispār vēl virzos uz priekšu. Saltnējo dubļu velts remdina ādu un sirdi. Es pakļaujos tieksmē nekustēties un vienkārši ļauju dubļu straumē nest mani tālāk. Jūtos nepārvaram nogurusi un ļauju plakstiem noslīgt, iekristam dziļā miegā. Jūtos nepārvaram nogurusi un ļauju plakstiem noslīgt, iekristam dziļā miegā. Sapnī redzu savu pirmo sastapšanos ar citiem kentauriem. Stāvu pie priežu sila un iztālē manu kāds nāk. Sākotnēji vēl nevar sazīmēt kas, bet maņas atsaucas, modinot ne bailes, bet tīkamu mieru. Pēdīgi atskāršu. Tā ir vēl viena kentaure. Atšķirībā no manis viņa nav kaila. Auguma cilvēcisko daļu sedz brūnas drānas, bet zirga muguru nasta ar divām savādām tvertnēm. Sveicināti, mēs tev gaidījām. Viņa noteica un izstiep man pretī rokas. Panāc, ļauj tevi sajust. Viņas satver mani aiz pleciem, plaukstas pārslīd pār dalniem. Uz brīdi sadodamies rokās, tad viņa tās atlaiž un rūpīgi izpēta manu savienojamu joslu. Pirkstiem slīdot caur stīvajiem muguras sariem, viņas sejā iezogas smaids. Cik tu esi skaista, viņa nočukst. Tad saņem mani aiz rokas un saka, mums jāiet, priekšā tāls ceļš. Kurp īsti mēs ejam, es vaicāju. Bez šaubām uz jūru, viņa atteica. Tur tagad ir mūsu mājas, un tu tur esi vajadzīga.
mēs sākam iet pa arvien juceklīgāku ainavu. Visapkārt no augsnes spraucas dīvaini augi. Mēs sākam iet pa arvien juceklīgāku ainavu. Visapkārt no augsnes spraucas dīvaini augi. Tie nemitīgi pārvēršas cits citā un rada jaunus, kas atkal savstarpēji savienojas. Šķietam bezgalīgo pārtapšanu pavada skaļa dūkoņa, viss riņķī zum garkājainu kukaiņu spieti, kas šķiet iemājojuši augos. Es aizspiežu ausis, citādi troksnis ir neizturams. Piepeši, dūkoņi apklust un es pavaros apkārt. Izskatās, esam nonākuši tīruma vidū. Vai es raudzījus ēst? Otra kentora vaicā. Es māju ar galvu. Jā, tikai nekas nepaliek manī, kuņģis atsakās pieņemt barību. Saprotu, viņa noteica un noliecis kaut ko pacelt no zemes. No šī tu turplikām pārtiksi. Viņa noteica un rāda man iegaranu zilu dārzeni, kura mīzu viscaur klāja ērkšķi. Kas tas ir? Es vaicāju. Viens no uzplaukuma brīnumiem, kas ražo veldzi. Veldzi? Es parādīšu, viņa noteica un pāršķeļ dārzeni uzplēšot augšu. No tā izšaujas neparasts zieds ar dobas tublāju palikdams piesaistīts saknei. Noskūpsti to, viņa saka. Es atveru ziedu plaukstās, paceļu augšu pie galvas un atveru muti. Zieds apvij manu galvu un vēršas stingrs. Raugu cīnīties pretī, bet silta veldze caur muti sāk ieplūsti katrā auguma porā. Vienkārši elpo. Dzirdu viņa sakām un jaušu, kā veldze sāk mani pārvērst, līdz vienbrīd zieds to atkal spēja iesūt sevī. Tu esi gatava. Viņa izdveš. Es dzirdu jūru, es bilstu un manu galvu joprojām skauj zieda stublājs. Jo mēs esam tuvu. Bet es dzirdu arī ko citu. Pazīstamu skaņu, tikai daudz stiprāku. Tā ir tavējo saime. Nāk tevi uzņemt savā pulkā. Tad atkal esmu nomodā. Straume mani iznesusi smilšainā liedagā. Lai gan joprojām es esmu līdz kaklam dubļos, man izdodas uztaustīt cietu pamatni un sasniegt sauszemi. Dubļiem klāt uz brīdi piestāju krastā, jūtot, kā siltā saule to skaltē, līdz tie sāk nolobīties un birt man pie kājām. Es aizveru acis, un zem plakstiem ņirbojošās gaismas sprikstīs redzu, kā uz mani pusi nāk varens kentauru pulks. Tie aizpilda visu pamali, bet pienākuši tuvāk, sāk sairt spožas gaismas šaltī. Paslejos uz pakaļkājām un izstiepju rokas, lai uztvertu gaismu. Un stariem krītot pār augumu, tā mani apskalo kā nebeidzamas mīlestības vilnis.